Šodien esam Mestē Faktorī garāžā. Jā. Un ir tā, tieši tā paveicies, kad mēs varam paziņot, ka šo mašīnu mēs 100% redzēsim šogad. Semipro klasē? Driftā atpakaļ, jā. Semipro klasē. Tu tagad paskaties 2 gadus atpakaļ. Tagad tu stāvi šeit, tu stāvi blakus pro mašīnai. Pirms 2 gadiem es nemācēju braukt. Pirms 2 gadiem. Cik tev bija gadi pirms 2 gadiem? Man bija kaut kā 13, es sajūgu nemācēju atlēst. Un es sāku 22. Gada novembrī. Pirmo reizi pamēģināju pabraukt uz asfaltu. Un 2 gadus vēlāk mēs stāvam blakām pro mašīnai un brauksim ar viņu. Un brauksim pēc, nu labi, dienas mainīsies, bet 18. 19. maijā. Jā. Brauksim ar šo mašīnu biķerniekos. Tātad tev ir vēl lielāks izaicinājums. Ne tikai tu pārēji uz Semi Pro, bet tu vēl pilnībā maini mašīnu markas. Nu, mēs uz Semi bijām domājuši jau sezonas beigās, un šo mašīnu, nezinu, man jau gadiem patīk. Pirmo reizi, kad ieraudzīs, viņu gribēju jau, un tā kaut kā sanāca iepazīt Ivo, un sanāca nopirkt janvārī. Sāksim gatavot šī pirmā diena, kad es viņu vispār redzu. Viņu atvilku pirms pusstundas, man liekas, šeit. Tā kā sāksim sagatavot tehniku, pārlīmēsim, samainīsim virsbūves daļas pāris un būsim jau gatavi uz pirmo posmu. Kas bija tas tavs stimuls kā jaunietim, junioram, kas tev pamudināja vai kam tu sekoji vienkārši vispār pamēģināt? Driftu? Pievērsties tieši, jā, driftam. Ivo Cīrlim vienmēr es sekojas līdzi, tas ir man bijis kā mans tāds milzīgs elks Nikolasam. Nu, Bertānam vienmēr es sekojas līdzi. Tētim no bērnības teica, kā var braukt, Nikolas, viņam ir 13 gadi, es arī gribu, un tā kaut kā sanāca, kad es šeit stāvu, salikās. Kārts salikās. Jā. Ivo treneris. Ivo ar jums pavada, man liekas, ļoti daudz laika kopā. Jā. Visās gonkās viņš arī bija tas, kas iemācīja tev braukt? Jā, viņš ir tas, kurš man ielika pamats tajā visā iekšā un iemācīja visu, ko tagad māku. Kā ir tev drifts, skola, kaut kas papildus, visu to var juniors apvienot? Var. Var, es mācos attālināt, lai to varētu savienot, jo mēs braucam 3 reizes nedēļā. Pa dienu, nu, pa nedēļu fiziskie treniņi ir. Lai būtu gatavi un spēka pilni braukt ar šīm mašīnām. Pagājušajā gadā arī jūs ar Danielu ļoti daudz braucāt uz Igauniju. Jā. Kura ir tā tava trase? Daugavpili tu zini, Jēkabpili tu zini, bet no visām pārējām, kura tev būs tas lielākais izaicinājums? Vai kuru tu gaidi, kur tu gribētu jau? Es gaidu no Pusītes Latvijā. Igaunijā es gribu pamēģināt, kas bija tajā stadionā. Parkingā, jā. Miso. Jā. Miso. Tas bija forša street mašīnā. Bija labi, nu šitiem būs vēl labāk. Ragans Katlis. Es mā viņu gaidu, es gribu pamēģināt, kā ir pa viņu braukt. Es zinu, ka nebūs viegli, bet es domāju, ka mašīna un noteikti mans līmenis būs pietiekami labs, lai es varētu viņu izbraukt. Strītam bija posms Ragans Katlā, un jā. Viņiem visiem šausmīgi patika. Jā. Pēc tās reizes posms vairs strītam nebija Ragans Katlā. Un katru gadu mēs dzirdam, lūdzu, atgriežiet Ragans Katlā, es gribu braukt Ragans Katlā. Un tā ir tāda arī viena no tām motivācijām, nu strītam, kad tu pārēji uz augstāku klasi, kad tu iegūsti to braukšanu Ragans Katlā. Dizains, protams, kad ies kaut kas līdzīgāks jau krāsās, kā tev ir iepazinuši visi, ja? Jā, dizains būs līdzīgs tā kā manai vecējai mašīnai, minimāli atšķirīgāks, bet būs tāds pats. Turēsies pie savām krāsām. Jā, patīk tas dizains, kāds bija. Kaut kā, ja cilvēki tev vienreiz ir redzējuši ar to dizainu, tad jāturpina iet tālāk ar viņu. Jā. Pašam, kāda šķiet būs lielākie izaicinājumi? Es domāju, lielākais izaicinājums ir iemācīties braukt šo mašīnu, jo es nekad dzīvē neesmu vispār braucis ar viņu. Kaut kas jauns, bet es domāju, ka piešausimies būs labi. Ar simulātoru tu arī brauc? Man nepatīk simulātori. Es uzskatu, ka, ja tu brauc īstajā dzīvē. Nu. Kaut kādā motivācija citiem jauniešiem? Motivācija. Brauciet, nedariet, nezinu, muļķības, klausiet vecākus, lai ir iespēja šādi braukt, jo šis ir daudz labāk nekā jebko citu darīt. Brauc, pierādi sevi, ka tu esi labākais un rādi to, ko citi nevar parādīt. Jā, jo tagad savā vecumā tu paskaties to, kas tev vēl ir priekšā, tev ir tik daudz iespējas, kur kāp, bet tu jau esi uzsācis, paskaties, tu esi nobraucis pilnu strīt sezonu, kā es saku, tas ir kā citās valstīs kārtīgs pro sezona, mūsu strītiņš. Un tā, nu, tā motivācija ir vajadzīga tiem jauniešiem, vienkārši pamēģināt.
Mēģiniet. Tas ir grūti. No sākuma tas ir tiešām ļoti grūti to visu sākt. Bet, kad tas iepatīkās un tu saproti to visu, tad tu nevari bez tā. Nedēļu nebraukt ir neiespējami. Tev nav bijis nevienu reizi, kad tu gribi atmest ar roku vai ka tev sākumā nesanāca? Nē, es vienmēr esmu skatījies to mērķi pro. Es vienmēr esmu gribējis viņā tikt un es darīju visu, lai tur būtu. Kaut kādi, kas ir no pasaules tie, kam tu sako līdz? Tagad noteikti tu piesakos Instagramā līdz tiem, kas brauc ar šīs mašīnas markām. Vai tu jau esi piesaku? Šanahanim. Viņi jau arī īstenībā jaunu sāka. Kā, nu es uzskatīju, ja Šanahani var braukt, kāpēc nebūt nākamajam Šanahanam un pierādīt, ka šīs mašīnas ir ļoti labas. Tātad nākamais paskaties, kā viņi aug, tu redzi sevi tur. Jā. Kā, nu mērķis ir liels, nu darīsim visu, lai būtu pēc iespējas labāki braucēji pasaulē. Nu, iespējas lai ir. Lai varētu nest Latvijas vārdu pasaulē. Tieši tā. Tas ir ļoti paši. Es tev to novēlu. Jā. Mēs tiekamies trasē un novēlam Mārķiem veiksmi. Jā. Piesakojam viņam Instagramā. Un skatīsimies, kā viņam iesijām to. Labi. Paldies, tiekamies trasē. Atā.